te nu mēs esam Ķemeru Intas saimniecībā, tur ir pati Inta, un nu, mēģināsim runāt. Vasarās te nemaz vairs nedzīvojat? Vasarās? Nu, kādi es nedzīvoju? Es atbraucu sarūgāt bitiniekam bites no aprīļa mēnesa. Ķemeros es šitie dzimu viss, un tad aizvedu man mamma kopā pie tēva 2 gadu vecu, saproties, aizvedu. Nu, ot, bērnam vajag tēvu, nu, ot, un tad tur es nodzīvoju līdz 6 gadu vecumam. Un tad, kad sāka viņa pīties jau atklāti, un tad omīti paņēma man atvedu uz Ķemeriem atpakaļ, un te es te pie viņas augu dzīvoju visu, un te es visu zināju. Kad cilvēki atnāk, bagātiem es nepalīdzu. Tas ir slēgts. Kā jūs uzreiz tā pasakat, bagāts vai nebaks? Var pateikt. Pēc kā? Es varu pateikt. Pēc sajūtas? Nav sajūtas, instinkts ir iekšā. Un te es nolieku uz dīvanu pārējā rokām, es tev pasaku, ka tev operācija bijusi. Un ko es tev varu palīdzēt, ko es tev varu ieteikt, ko es nevaru tev jāiet pie ķirurga un tā tālāk un tā tālāk. Un tas ir viss. Ja es gribu, es palīdzu, ja gribu, ne. Tā man patīk zīmēt, tas ir dots no dabas talants. Ja mamma nebūtu, omīte būtu bagātāka, es varētu iet mākslas, a tā man tikai tirzniecības tehnikums. Ko jums tur iemācīja? Tirzniecības tehnikumā izlaiž ārā pavārus. Konditors neizlaišu, to es mācījos atsevišķi slokā, uz kursiem gāju. Es jūraspēlē nostrādāju 20 gadu. Aha. Nu, un tagad... Kāda nozīme? Virtuve slikta. Vislabākā virtuve. Virtuvei jābūt plašai, skaistai, lai varētu. Tur slikta virtuve. Vienīgais jūraspēle. Nu, tikai vārds ir. Ka bārs ir, kur uzdzīvot un skaistas sienas, gobelēni skaisti uztaisīt. A virtuve ļoti slikta. Kas jums te patīk, te dzīvojot? Kas ir foršais? Te nekas forš nav. Nekas? Nu, kas varbūt, ja ir sunīts? Vienīgais sunīts, lācīts bija. Tas bija cita lieta. Un forši, kas bija, es neslimoju. Es neslimoju tikai no riesnām. Asma sākās no zviedra uz neru pamat no 2010. gada. 17. septembrī viņš sāka to izdzīvāt ļestā. To filmēšanu, es domāju. Jā. Bet filma beigās tomēr nav slikta un jūs Cienītā, tur neesat ja jūs, slikta. Ja jūs netaisīsiet muticīt par to filmu, jūs aizieties ārā tentriski. Labi, kā var par to šito te runāt par to filmu? Labu šito atsauksmi. Jums māte ir? Nu, vairs nav. Nav, žēl, ka nav. Tā es parasti cilvēkiem saka, ja jūsu māte tik tā piesmiet, un viņai netik dot ēst, un 14 gadus būtu jādzīvo augstumā, bez elektrības, bez ūdens, jūs arī priecātos, ah, kas pa filmu, purva zvaigzne, nu, kas pa muļķībām. Šitā te izspēlēt uz darbiem, kas ir ārprāts. Man 67 būs, bet, zini, ko, tāda puise, ja man tā mugura nesāpēt, citādi vēl tā asma, tu saproti, tad viņš man, jā, ar puišiem nevar iet, es nomiršu, bet man gribas vēl padzīvot. Nu, pietiks ar Intu runāt viņas mājās un pie viņas mājas, tagad mēs esam mežā, kur Intu mums apsolīja parādīt viņas sēnes. Jāpastaigā ir. Uz priekšu. Kas tas mums ir? Tā ir vienkārši, Inta, tā vienkārši ir bērzlapja, ja? Nē, tā nav, nē. Kas tas? Tā ir suņsēna. Suņsēna. Izskaties pēc bērzlaps. Tā, šite. Un tad augšā kalnā. Uzēja augšā kalnā un tur būs tāds musunniks. Nu, kā bunģa lielā, kur cisterna reļu, bet tur ir iekšā šitas tēm melnais kule. Jā. Nu, ko izvelk un ved prom. Un tad ir jāņem pa kreisi gar purva malu, tur jau būs redzams iestaigāk taka. Tikai uz priekšu, un tur ir pilns ar makavikiem.